Re, viss ēters ir te! Viltus ziņas ir lipīgas. Ar šādu saukli norit kampaņa par to, kā atšķirt maldinošu ziņu no patiesas. Lai veicinātu senioru mediju pratību, kultūras ministrija sniedz 5 padomus, kā ziņas izvērtēt. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Viltus ziņas ir lipīgas. Īpaši sociālajos tīklos nepārbaudīt un maldīga informācija nereti apceļo pasauli daudz ātrāk nekā patiesā. Un dezinformācijas lamatās nekrīt tikai seniori, stāsta mediju politikas eksperte. Dezinformācijas veidi izplatās un attīstās ļoti strauji, un tāpēc paliek arvien grūtāk un sarežģītāk atpazīt šo patieso informāciju no nepatiesas un maldinošas. Tāpēc kultūras ministrijas sniedz padomus, kuri palīdzēs atpazīt maldīgu ziņu. Pārliecināties, kāds ir ziņas vēstījums, vai tas nav pārspīlēts, pārbaudīt ziņas avotu, kāds medijs vai iestāde to publicējusi, izpētīt ziņas saturu vai teikumu uzbūvu pieturzīmes, izmantotie video nerada šaubas, un vēlams izveidot savu uzticamo mediju vai ziņu avotu sarakstu. Galvenais ir pārliecināties par ziņas vēstījumu, pārliecināties par ziņas avotu, un izlasīt vai noklausīties ziņu līdz galam, tas ir pārbaudīt saturu, nevis tikai dzirdēt virsrakstu vai pieteikumu, un tad uzreiz uztvert to kā visu ziņu. Un ne tikai nezināšana un neuzmanība, bet arī tas, ka jau cilvēki, kur ir izglītoti un ikdienā ar to nodarbojas, arī tiem jau tas sagādā problēmas. Dažādus informatīvos materiālus ministrija izplatīja 3 nedēļas. Kampaņa noslēgsies rīt, kad kultūras ministrijas sociālajos tīklos būs vērojama tiešsaistes diskusija par mediju pratību. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.